Jā, mīļie draugi, kā jau parasti pašā sākumā mazliet gribu jūs brīdināt, ka šis meditācijas vakars tiek ierakstīts un līdz ar to būs pieejams ieraksts internetā, to lūdzu ņemiet vērā. Un šī vakara mūsu kopīgām tādām pārdomām es vēlos apstāties pie tēmas, kura tikai daļēji būs turpinājums aizvadītajām divām reizēm, drīzāk tāda mazliet cita, un proti mēs esam diezgan strauji pietuvojušies šī gada lieldienu laikam. Ir palikušas burtiski pāris nedēļas. Klusajā nedēļā, kā jūs zināt, mūsu baznīcā dievkalpojumi ir katru dienu, tad meditācijas vakars nenotiks, un arī pirmajās lieldienās, respektīvi otrajās lieldienās, pirmdienā pēc lieldienām meditācijā mēs netiekamies, un līdz ar to mums ir faktiski šī un vēl nākamā reize līdz lieldienām. Un tad man likās, ka ir labi, ka mēs varētu mazlietiņi apstāties arī pie šīs tēmas, proti par to, šogad vēlreiz pakavēties pie tā, ko tad īstenībā šis lieldienu laiks grib mums parādīt un iemācīt. Kas ir tas, ko ir vērts aizvien no jauna redzēt? Jo es esmu šajās lekcijās arī to pieminējis, ka īstenībā tas, kas atšķir tos četrus tā saucamos evaņģēlijus, proti tekstus, kuros ir sakopoti stāsti par Jēzus dzīvi, ko mēs atrodam Bībelē jaunajā derībā kā tādu Jēzus dzīves aprakstu. Tas, kas šos četrus evaņģēlijus, kas ir iekļuvuši Bībelē, atšķir no ļoti daudziem citiem tekstiem, kā jūs varbūt arī mūsdienīgi cilvēki būdami zinat to, ka bija sarakstīti arī citi teksti par Jēzus dzīvi, par to, kas tur ir noticis un kā. Tas, kas šos četrus atšķir no visiem pārējiem, nav kaut kādi tādi ļoti sarežģīti, nesaprotami kritēriji, bet īstenībā viens vienīgs kritērijs. Un proti šie četri evaņģēlīji atšķirībā no visiem citiem, visi kā viens, runā par Jēzus dzīves noslēgumu, par šo viņa ciešanu ceļu, par visu to, kas tur lieldienās notika, kā viņš tika krustāsists. Un kā daudz pētnieku to, manuprāt, ļoti pareizi norāda, īstenībā šie četri evaņģēlīji ir tāds šis Jēzus ciešanas stāsts, apraksts ar tādu īsāku vai garāku ievadu un attiecīgi īsāku vai garāku nobeigumu. Bet centrā ir tieši šis. Iepretī, kā jau teicu, citiem stāstiem, kur piemēram ir sakopoti vienkārši Jēzus vārdi, viņa mācība, šādi tādi teksti ir vienmēr bijuši pazīstami. Vai, piemēram, daži no šiem ārpus jaunās derības palikušajiem evaņģēlijiem mēģina kā reizi parādīt to, ka Jēzus pa īstam nemira vai pa īstam necieta tur pie krusta. Tie ir evaņģēlija, kuru mērķis, ja jūs viņus lasat, ir kā reizi izskaidrot to, ka nu, īstenībā jau Dieva dēls nu, viņam kaut kā nepienācās tur mirt un ciest. Tas vispār ir cilvēku galvai grūti saprotams koncepts, kāpēc, lai Dieva mīļotais dēls ciestu, vai vēl jau vairāk Dievs pats. Nu, un tad tur bija dažādi skaidrojumi, kāpēc īstenībā tas tā nav noticis. Ja, ka tur pēdējā brīdī Jēzu ir samainījuši ar Kirēnijas Sīmani, kas tur ir nesis viņa vietā krustu, un tad beigās to nabaga Sīmani esot piestatuši krustā, un Jēzus ir kaut kā izvairījies no nāves. Un citi atkal saka, jā, ka viņš tur tā kā ir pamiris, un tad viņš, bet īstenībā viņš nav nomiris, viņš ir ielikts tajā alā, tur ir vēsi bijis, tur viņš atžirdis un tā, un tad viņš ir cēlies augšā. Respektīvi, dažādi skaidrojumi, kuri mēģina vai nu vispār ignorēt šo Jēzus ciešanu stāstu, pasniedzot viņu vienkārši kā skolotāju, kas runājas gudras lietas, vai arī taisn otrādi, kā jau teicu, izskaidrojot, ka īstenībā tas bija savādāk nekā šie četri evaņģēlija apgalvo. Jo šie četri evaņģēlija, kas veido jaunās darības kodolu un īstenībā visas kristietības kodolu, un to es saku labi apzinoties, ka daudzos gadījumos mēs paši šo kodolu slikti apzināmies, ko viņš īstenībā nozīmē. Šie četri evaņģēlija, kas veido kristietības kodolu, patiesībā pasaka vienu lietu. Un ja jūs šo vienu lietu ne tikai zinātu, un mēs visi ne tikai viņu zinātu ar prātu, bet mēs tā līdz kaulam pieredzes līmenī saprastu, ko tas īstenībā nozīmē, tad es uzskatu, ka mēs būtu piedzīvojuši to ļoti būtisko pārmaiņu
ko evaņģēlija grib mūsos izraisīt. Un šis viens teikums vai šī viena nu, tāda atziņa ir šokējoša un graujoša. Proti, evaņģēlija runā par situāciju, kurā paša Dieva vārdā cilvēki iznīcina atstumju vai vismaz mēģina iznīcināt un mēģina atstumt ar visiem iespējamiem līdzekļiem paša Dieva klātbūtni, īsto patieso Dieva klātbūtni. Un es saku vēlreiz, tas izklausās tā it kā varbūt salīdzinoši vienkārši pasakāms, bet ja tu tā pa īstam aizdomājies, ko kristieši ar evaņģēlijiem pasaka, viņš pasaka, ka tur tie cilvēki, un uzreiz evaņģēlija grib teikt, ka tur nav runa tikai par kādiem cilvēkiem toreiz tāliem no mums, bet ka tas patiesībā ir tā kā tāda matrica, kas atkārtojas nepārtraukti, tie cilvēki, kas Jēzu piesita krustā, nebija ateisti, viņi nebija kaut kādi grēcinieki, viņi nebija kaut kādi slimie, kuriem neinteresē garīgās vērtības, viņi bija sava laika izglītotākie, reliģiskākie, ētiski nevainojamākie cilvēki, kādus šķiet vispār tā laika pasaulē varēja atrast. Tie nebija kādi pagāni, tie bija patiesībā Jēzus paša tautieši, kuri, jā, izmantojot Romas varas, teiksim, rokas, bet īstenībā tas tikai vēl vairāk kāpināja viņu īstenībā vainu, viņu īstenībā nodevības pakāpi, tātad izmantojot pat formāli savus ienaidniekus, tie bija jūdu reliģiskie vadītāji, kuri pieņēma lēmumu, ka Jēzum ir jāmirst. Un līdz ar to kristietība, es nezinu, vai jūs to uzreiz tā jūtat, bet ir svarīgi to katru reizi lieldienās vai lieldienu gaidīšanas laikā sev atgādināt. Kristietība ir caur caurim, īstenībā visnotaļ revolucionāra reliģija. Tas nekas, ka Konstantīns Lielais, Romas imperators, pirmais, kurš pieņēma kristietību, kurš pēkšņi ieraudzīja šī spēka potencis, ko viņš var izmantot savas impērijas sakārtošanā. Tas nekas, ka viņš ļoti ātri un viņa pēcnācēja ļoti ātri kristietību piejaucēja un uztaisīja par Romas impērijas tādu, gandrīz vajag tādu kliepju sunīti, kas vienkārši leģitimē visu to, ko Romas impērija dara. Tas nekas. Sākotnēji kristietība ir nenormāli revolucionāra lieta. Viņa saka, klausieties, mums ir ziņas. Mums ir vienas dramatiskas ziņas, ko mēs gribam, lai visi dzird. Mēs, cilvēki, esam spējīgi paša Dievu vārdā iznīcināt to, kas viņš īstenībā ir. Vai pareizāk sakot, mēģināt noliekt tieši to, ka mēs sakam, ka mēs kalpojam, ka mēs ticam, ka tas ir tas, kas ir mūsu. Jo kristieši sacīja, mēs nevaram atteikties no pārliecības, kas pirmajiem mācekļiem bija veidojusies, esot kopā ar Jēzu, viņi saka, mēs nekādi nevaram, lai kā mēs gribētu, mēs nevaram atteikties no pārliecības, ka Jēzu Dievs bija klātesošs. Tātad faktiski mēs atstumam Dievu pašu, bet tai pašā laikā fakts ir tāds, ka to izdarīja cilvēki, kuri lasīja Bībeli, to pašu Bībeli, ko mēs lasam veco derību, kuri tātad bija ētiski ļoti pareizi salīdzinājumā ar grieķiem un visādiem pagāniem, kuriem tur varbūt ir kaut kādas problēmas, bet tieši tie to izdarīja. Un līdz ar to, mīļie draugi, protams, mums ir dažādi manevri, ar kuriem mēs varam šo te sarežģīto atziņu, ka cilvēks ir spējīgs savos priekšstatos tik tālu apmaldīties, ka melnu saukt par baltu un baltu saukt par melnu. Mēs varam, protams, no tā izvairīties. Nu, piemēram, viens no veidiem ir jau, ko es garām ejot ieskicēju, mēs varam pateikt, tā nav mūsu problēma. Tā bija to cilvēku problēma. Nu, viņi tur kaut kādu iemeslu dēļ to pārprata. Būtu mēs tur bijuši, vai ne? Mēs gan darītu savādāk. O, nē, nu labi, labi. Nu, toreiz mēs arī būtu neizglītoti. Nu, tagad mēs esam izglītoti. Tagad gan mēs tā nedarītu. Un mēs nekad tā nedaram. Un lūk, kristietība katru gadu pirms lieldienām saka, daram gan. Protams, ne katrs mācītājs tā to interpretē, mums ļoti patīk to interpretēt ļoti tādos pēc iespējas no reālās dzīves atrautos terminos, bet principā lieldienu laiks vai lieldienu gaidīšanas laiks katru gadu bija jautājums par to, kā es to daru šodien. Nepatīk man par to domāt.
Man patīk domāt, ka es esmu labs cilvēks. Man patīk domāt, ka ir citi, kuri sit krustā patiesību. Ka ir kaut kādi neticīgie, sazin kādi, tur vēl kaut kādi bezdievīgie, tur dekadentie, pūstošie rietumi, vēl kaut kas. Es nezinu, katram ir kaut kas cits. Bet es turos pie vērtībām. Un tieši tādiem cilvēkiem, kas ļoti turās pie vērtībām, lieldienlaiks ir ļoti, ļoti noderīgs. Jo viņš atgādina mums to, kas ir šis mūsu dzīves paterns, mūsu dzīves musturis, atkārtotā schēma. Tā atkārtotā schēma ir tāda, labu gribēdami, mēs izveidojam priekšstatus par Dievu, par pasauli, bez tiem mēs nevaram. Nu kā tad mēs varam pilnīgi bez jebkādiem priekšstatiem par lietām? Bet tajā pašā laikā tik līdz tas ir izveidots, mēs uzreiz esam tendēti, kaut vai tāpēc, lai tā būtu vienkāršāk un vieglāk, mēs esam tendēti šo savu pasaules uzskatu, uzskatīt par perfektu, pabeigtu patiesību. Un tanī mirklī, kā likums, ir kaut kas, ko mēs neredzam, ko mēs negribam redzēt. Līdz ar to, laiks pirms lieldienām šīs 40 dienas ir domāts tieši tam, lai mēs saprastu, ka īstenībā krustā sišana ir kaut kas, kas notiek tagad. Un es pat nerunāju, miļie draugi, par tik brutālām lietām, kas arī ir taisnība. Proti, ka mums ir mūsu krustā sitamie, nu, ka mums ir reāli tie cilvēki, kurus mēs reāli atstumjam un pēc tam tikai saprotam, ko mēs daram. Bet es runāju arī par to iekšējo procesu. Par to, ka es domāju vēlreiz atkārtošu par lietām, iespējams pilnīgi atžgārnā veidā. Nu lūk, un tāpēc kristietība nāk ar šo pieteikumu, ar ko viņi savā laikā satricināja pamatus visām reliģijām, visiem dažādajiem dievu kultiem, ar ko romiešiem kā tādiem nebija nekādas problēmas. Viņi bija ļoti tādi plaši domājoši cilvēki, un līdz ar to viņiem likās, nu, normāli. Dažādi cilvēki pielūdz dažādas dievas, bet iedomājieties, atnāk kristieši, un viņš saka, ziniet, īstenībā, jebkura reliģiska sistēma pēc definīcijas ir nepilnīga. Jebkurš mūsu priekšstats par Dievu ir tikai kaut kā daļēji uztver. Un tas nevienam ticīgajam nekad nav paticis. Un tāpēc kristiešus uzskatīja par bīstamiem, ateistiem un tā tālāk. Vēlāk viņi arī kļuva diezgan tādi fanātiski, bet nu, tas ir kaut cits stāsts. Bet sākotnējais tas konflikts bija tieši tas. Jebkuru satricinātu, respektīvi jebkuru pabeigtu sistēmu, revolucionāri kustināt, tricināt, vilkt viņai ķeblīti ārā zem kājām, kur kāds sēž vai stāv. Un tas nevienam nepatīk. Nu lūk, un tāpēc kristietība vēlreiz ir īstenībā ļoti tāda revolucionāra lieta, kura vēlreiz, piedodiet, bet es to atkārtošu, elementāra formula, es gribētu, ka mēs to vienkārši nesam sev līdz. Cilvēks ir būtne, kura domā par Dievu, par augstām lietām, bet kura Dievu vārdā ir gatava šo Dieva klātbūtni pasaulē un sevī iznīcināt un noliekt. Un tas ir tas, kas mums ir jāņem vērā. Un kristietība aicina mūs par to domāt. Īstenībā par šo pašu tēmu, par citiem ceļiem jau arī cilvēki ir nonākuši. Nav jau patiesība tikai kaut kāda tāda viena. Bet nu vienkārši Jēzus dzīvē tas parādījās nu tik kliedzoši brutāli, ka cilvēki kristieši teica, nu tas ir tas, kā Kristus krusts mums tagad ir kā tāds instruments, ar ko mēs pasauli vispār savādāk mācamies uztvert. Bet to, ka cilvēks nevar savā cilvēciskajā valodā ietērt visu realitāti, nu par to jau runā daudz un dažādi autori un daudz un dažādi teksti. Un mūsdienās, kad mēs dzīvojam vienā ļoti interesantā laikmetā, kurā tā kā nekad agrāk sastopās rietumu tradīcija un domāšana ar austrumu tradīciju un austrumu filozofijām, mums ir vērts ieklausieties lūdzu manī. Es neaicinu jūs kļūt par tur, citu kultūru pārstāvjumu, tas vispār nav īsti līdz galam iespējams. Bet es gribētu, lai jūs dzirdat no manas vienu svarīgu lietu. Ka tad, kad austrumi runā par to, ka pasaule ir iluzora, viņi nerunā par to, ka pasaule ir iluzora. Tajā veidā, kā mēs pēcapgaismības rietumnieki mēdzam nošķirt savas subjektīvās izjūtas un
pārdzīvojumus no objektīvās pasaules. Senam cilvēkam šāds nodalījums nebija. Bet, starp mums runājot, arī šis nodalījums, ko Dekarts tik ļoti skaidri iezīmēja savos darbos, ir tieši tas pats stāsts. Un par ko? Stāsts ir visu laiku par vienu to pašu. Subjektīvais nav tas pats, kas tas, kas ir. Respektīvi, iluzora jau nav pasaule tajā objektivitātē. Iluzora ir tā aina, ko es redzu. Tā mana izpratne par lietām, tā mana neapšaubāmā patiesība, kurai es esmu gatavs ticēt līdz ārprātam, un tās dēļ sagraut savu un citu cilvēku dzīves. Un no šāda viedokļa tas ir visu laiku stāsts par vienu to pašu. Tikai ļoti dažādos veidos pateikts. Stāsts ir par to, ka mūsu domāšana, mūsu pasaules uztvere ir ierobežota salīdzinājumā ar to, kas viņa patiesībā ir. Sauciet to, ka tas ir stāsts par atbrīvošanos no ilūzijām, no maijas, no maldiem. Sauciet to par to, ka es mācos atšķirt savu subjektivitāti no objektīvās pasaules, vai sauciet to par kristietības aicinājumu, tātad mācīties atbrīvoties no elkiem un tā vietā nonāk līdz Dieva patiesībai, kur, ja tu jautā, kāds tad ir tas Dievs, ko tu īstenībā pielūdzi, tad kristietība saka, viņam nav ne veidola, ne arī īsti viņam ir vārda, kurā tu viņu varētu nosaukt. Nē, es varu runāt par Dievu, sacīdams, es ticu trīsvienīgam Dievam, bet ja man jautā, nu kā tad viņu sauc? Tā, ka es tagad varētu viņu nosaukt un tagad es varētu viņu atšķirt tādā veidā, tad mēs sakam, tu zini, jau sen, vēsturiski tur ir interesanti iemesli, kāpēc, bet mēs sakam, Dieva vārds nav izrunājams. Viņš nav ne attēlojams, ne īsti izrunājams, nosaucams vārdā. Tas ir kaut kas, kas ir viņpus īstenībā šiem mūsu konceptiem, mūsu priekšstatiem. Un tāpēc, nu jā, tas, kas ir kristietības atšķirības zīme, tā, ka, ja piemēram, atkal man jāpiesauc tie paši austrumi, ja viņi saka, ka principā cilvēks līdz šai pamošanās pieredzei var nonākt tādā ļoti tiešā pieredzes ceļā. Nu, mācoties, kā saka, ieskatīties labi dziļi savā prātā, tajā, kā prāts darbojas. Lasot, protams, arī viņi lasa dažādus tekstus, bet, piemēram, praktizējot dažādas garīgas prakses, mēs pakāpeniski vienā brīdī mums paverās vaļā, mēs saprotam, par ko ir runa īstenībā, ka tā nav tikai tāda skaista frāze, proti, ka nu, mēs jau neredzam realitāti tādu, kāda viņa ir, bet tādu, kāda viņa mums rādās, bet ka tā ir īstenība. Tad kristietība vai Kristus ceļš ir īpaši ar to, ka viņš mums saka, ka šāda tāda, nu, tāda personīga pamošanās ir samērā tāda elitāra un reta lieta. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, nu tas ir tā kā tajā pasakā, vai ne? Tev kāds saka, nu aizej tur, nezi kur, izdara to, nezi ko, vai ne? Tev liek kaut ko darīt, lai tu tā kā piedzīvotu kaut ko, par ko tev īstenībā bieži vien nav nojausma, kas tas ir. Un tādu lietu darīt, lai tu varētu tādu lietu darīt un tur gadiem ilgi tur meditēt un praktizēt kaut kā ikdienā, tur stundām, tev jābūt reāli tur kaut kādam mūkam un jāveltīs savu dzīvi tam. Un arī tad vēl tas nav garantēts. Tāpēc kristietība vienmēr ir nākusi ar šo pieteikumu, ka mūsu glābiņš vai mūsu tāds milzīgi nenovērtējams dārgums ir tas, ka mums ir dota iespēja iepazīties, kā apustuls Pāvils to saka, ar Kristus prātu, ar to domāšanu, ar to pieeju, kas bija raksturīga Kristum. Un faktiski kristietība saka tā, pirms tu vēl pats esi to piedzīvojis, tu vari caur to, ka kāds to parāda un apraksta, tu vari nojaust vismaz to virzienu, kurā tev ir jāiet. Kas ir tā domāšanas maiņa? Kas ir tas savādākais pasaules tvērums, kas Jēzu parādījās? Un līdz ar to, tāpēc kristietība, kā mēs arī esam runājuši, sevi sauc par ticību. Viņa saka, mēs uzticamies kaut kam, ko mēs varbūt vēlāk pieredzēsim, redzēsim, zināsim tādā dziļākā, savādākā veidā, bet sākumā mēs vienkārši mācamies pieļaut šo domu, kad ir kaut kā savādāk.
Un ziniet, kā tas notika, es tikai, lai jūs saprotat un atceraties. Pie pirmajiem Jēzus mācekļiem tas notika tādā veidā, ka vispirms viņus uzrunāja un pārliecināja Jēzus persona, tādā, es atļaušos mazliet interpretēt, tādā ļoti, nu, taustāmā, varētu pat varbūt sacīt emocionālā līmenī. Ko es ar to gribu teikt? Tas, zabata, tā ideja tāda, ka tie zvejnieki, kas tur sastapās ar Jēzu, viņiem nebija kaut kāda tāda filozofiska interese tagad mainīt savu priekšstatu par pasauli. Bet viņi vienkārši ieraudzīja vienu cilvēku, kura klātbūtnē viņi pēkšņi jūtās savādāk. Viņi pēkšņi jūtās pieņemti, mīlēti, dziedināti, nu dažādi jūs to varēsiet nosaukt, atpestīti, beigās šis vecais vārds. Un tad mēģināja saprast, kas tad tajā cilvēkā ir tāds, kas tad tur ir tas savādākais, kāpēc viņš dara tā, kā viņš dara, un rezultātā mēs jūtamies tā, kā mēs jūtamies. Ja? Tātad, respektīvi, te ir tas ceļš, ka tu vispirms jūti, tur ir tā dzīvība, tur ir tā citādākā pasaules uztvere, un tad tu mēģini tam pietuvoties. Un ja jūs gribētu, ja jūs man atļaut, es sacītu, ka īstenībā kristīgā meditācija ir, ar ko viņi atšķirās, ar to, ka mēs kā kristieši nekad neteiksim, nu, mums nevajadzētu vismaz tā apgalvot, ka tu vēl vienkārši apsēsties un elpot ritmiski un sacīt kādu vienu vārdu, un tev vienkārši viss atvērsies un viss atklāsies. Tā var gadīties, bet tā ir drīzāk tāda Dieva dāvana. Meditācija kristīgajā izpratnē ir faktiski instruments, ar kuru mēs esam aicināti, nu, tā kā iestrādāt sevī vai palīdzēt notikt tam, par ko mēs vispirms dzirdam konceptuāli. Tad mēs to pieredzam, piedzīvojam kaut kādā konkrētā formā. Ja? Un tas nav vienkārši, tas nav viegli. Vēlreiz atkārtošu, ka viss Kristus ciešanas stāsts vai stāsts par lieldienām, par krustās išanu, augšām celšanos ir īstenībā stāsts par to, cik grūti mums ir mainīties, cik grūti mums ir domāt savādāk, ar kādu milzīgu pretestību tas sastopās gan mūsos, gan arī apkārtējos cilvēkos. Un atlikušajā laikā es gribētu pievēst jūsu uzmanību trim lietām, kuras laika gaitā manī ir izkristalizējušās kā tādi galvenie, tie nav visi nekādā ziņā, bet nu tādi galvenie pieturas punkti, lai mēs saprastu to domāšanas veidu vai to izmaiņu domāšanā, kura rodas no tās savādākās pasaules uztveres, kura parādījās un iemiesojās Jēzu. Un tās trīs lietas ir tādas. Pirmā mūs saveda kopā ar stāstu par dvēseli un rūpēm par dvēseli. Un proti, pirmā lieta, ko Kristus mums iemāca, vai kas ir tās domāšanas atšķirība, ir cilvēka dvēseles, cilvēka, tas, ko mēs tagad sauktu personības, cilvēka konkrētās dzīves, milzīgā vērtība un centrālais novietojums jautājumā par garīgumu, par Dievu. Un es gribu uzreiz mazliet to paskaidrot, draugi. Redziet, šajā pasaulē ir ļoti daudz reliģijas, ļoti daudz sludinātāju, ļoti daudz mācītāju, kuri kuri vienā vai otrā formātā mums mazinās vai mēģinās mazināt to cilvēka, vēlreiz teikšu, personības un individualitātes un unikalitātes vērtību un nozīmi. Un tas notiek ļoti rafinētos veidos. Sākot ar to, ka kāds saka, ka, nu, nezinu, cilvēks te, kā lai pasaka, šajā pasaulē nāk un iet un daudz dzīves dzīvo un tā tālāk, noslēpumains jautājums, bet ideja, vai ne? Tas kaut kā tā smalki pasaka, nu, ka, nu jā, okei, okay, ir šī dzīve, bet nu gan jau būs labāk. Ja tas tā tiek saprasts, no kristietības viedokļa galīgi garām. Cits variants, piemēram, būtu sacīt tā, nu, reliģijas vai ticības uzdevums ir uztaisīt no cilvēka būtni, kura vienkārši māk pareizi uzvesties.
Un tad mums jāsaka tā, ka pilnīgi visas atšķirības, pilnīgi visas īpatnības, kas cilvēkā ir kaut kādas negaidītas idejas, tas viss ir bīstami. Mums ir jātaisa no cilvēka maksimāli skrūvīti lielajā mehānismā. Un atceraties no manis, ka ļoti daudz reliģijas, arī tīpaši senajā pasaulē, bet arī mūsdienās, tāpat kā ļoti daudz ideoloģijas, galīgi nav interesētas individā. Nu, galīgi nav interesētas. Viņi stāsta, jā, ja tu mums ticēsi, ja tu darīsi, ja tu klausīsi, ja tu pildīsi visu šitos rituālus, maksās visu, kas tev jāmaksā, labi uzvedīsies, nedarīs ne pa labi, ne pa kreis, galvenais neuzdos jautājumus un vēlams nemaz nebūs izglītots, jo tas tev novedīs no ticības. Ja tu darīsi tā, kā mēs tev sakam, tad kaut kad tev būs labi. Nu, daži saka, ka uzreiz būs labi. Bet uzreiz nav labi, nu tad vienkārši pacieties. Principā kaut kad būs labi. Un mēs saprotam, par ko es stāstu. Stāstu par to, ka īstenībā centrā ir tas, ka no cilvēka ir jāuztais kaut kāda skrūvīta vienā lielā mehānismā. Un tas bija milzīgais šoks, ka Jēzus attiecās pret pat, ja tā drīkst teikt, visvienkāršākajiem cilvēkiem, pat pret tiem cilvēkiem, kuriem to sabiedrības vadoņu priekšstatos vispār, teju vispār nav vieta šeit būt, kuri tikai traucē, kuri tikai, faktiski, no viņiem varētu tikt vaļā, tad gan būtu viena skaista dzīve un pasaule. Tieši viņiem Jēzus pievērs vislielāku uzmanību. Un ar to viņš negribēja sacīt, ka kaut kāda jocīga uzvedība ir vienmēr tas labākais, kas var būt, un tā tālāk. Bet viņš mums iemācīja vienu svarīgu lietu. Dievs mīl, bet nu labi, lietosim šo vārdu. Dievs mīl, vai tā tad grib, vai tā tad ir labvēlīgs pret to, ko viņš ir radījis. Pret katru atsevišķu, konkrētu cilvēku. Katru no mums. Ar to es nedomāju, ka Dievs mūsu vietā nogludina ceļus, ka viņš mūsu vietā atrisina visas problēmas. Ja Dievs nedod man visu gatavā veidā, tad viņš man nemīl. Tā ir cilvēciska izpratne par mīlestību. Tad, kad Jēzus runā par to, ka Dievs mūs katru mīl, viņš runā par to, ka katram no mums ir tiesības šajā pasaulē būt. Un pierādījums tam ir tas, ka mēs te esam. Un lai kā mums kāds kaut ko stāstītu, ka tiem ir tiesības būt un šiem nav tiesības būt. Un tas ir un tas nav. Mums ir jāpieņem, ka centrālais jautājums ir konkrētais cilvēks. Un vēl vairāk konkrētā cilvēka dzīve. Ja? Tātad dzīvais Dievs Kristus izpratnē radītājs ir nevis tas, kurš prasa upurus, bet kurš pienes upurus. Nevis tas, kuram tagad ir... Tev ir jāatsakās no visa. Kāpēc? Tāpēc, ka tad tev mīlēs. Ja tu vairs nebūsi tas, kas tu esi. Ja tu vairs nejutīsi. Ja tu būsi pārvērties par kaut ko citu. Nu tad tev mīlēs. Kas? Tas, kurš tev ir radījis. Un tas neiet kopā. Respektīvi, Jēzus izpratnē... Ir jāglābi, ja tā drīkst teikt, vai jāatrais konkrētais cilvēks. Katra mūsu konkrētā dzīve. Un tāpēc esiet ļoti uzmanīgi, draugi. Vienmēr tas ir tāds labs indikators, labs filtrs, kur jūs varat tā intuitīvi sev pajautāt, ka jūs klausaties. Tā skaitā manī, jums jāklausās ar lielu kritisku notiekšēju. Bet ja jūs jūtat, ka es sāku sacīt kaut ko, kas nozīmē to, ka jūs nedrīkstat būt tie, kas jūs esat, ka faktiski jums ir kaut kādā veidā jāatsakās no dzīves, lai kaut kad, kaut kur, kaut kas cits notiktu, tad neticiet man, jo tas nav Kristus ceļš. Kristus ceļš ir tas, kurš mēģina glābt, palīdzēt katru konkrēto cilvēku un konkrēto dzīvi. Un ja kristietībā ir kāda bišķiņa iebildumi pret tādu klasisku vienkāršotu rietumnieku izpratni par reinkarnāciju, ka ir kaut kāds kodols, kas tur vienkārši riņķo, tad kristietības iebildums ir tieši tas, nesamazināsim šīs dzīves, kuru mēs šobrīd dzīvojam vērtību. Mēs nedrīkstam kaut kā tā pārāk vienkāršot attiekties pret lietām. Stāsts ir par tas, ka šis cilvēks, šī dzīve, kuru mēs dzīvojam, tā ir svarīga. Un to mēs esam aicināti nolikt visnotaļ centrā. Jēzus rāda nevis Dievu, kurš
upurēja 99 saites, lai labi justos ar 100. Bet kurš bija gatavs meklēt to pazudušo un nest to saviem pleciem? Dievu, kurš nepārtraukti ir gatavs investēties, lai katru atrastu, katru nosauktu vārdā. Un tāpēc, lai kāds sacītu, ka tā ir tāda laicīgošana un tā tālāk tā nav, ja es jums teikšu, ka Dievs grib, lai jūs labi dzīvojat, lai mēs labi dzīvojam. Ja mēs varam runāt par to, ko Dievs grib, tad nu, vispār tāds jautājums, ja mums paceļās, ja tā drīkst teikt, tad atbildi ir, viņš grib, lai mēs nodzīvojam maksimālu dzīvi, pilnvērtīgu, patiesu dzīvi. Šeit nav stāsts par skaistumu konkursu, kurā, ja tu uzvarēsi, tad tu nonāksi kaut kur. Šeit ir stāsts par to, ka Dievs mums ir devis zināmus principus un baušļus, jā, tāpēc, ka viņš saka, nu, tu nevari zāģēt zaru, uz kura tu sēdi, un vienkārši cerēt, ka tu dzīvosi pilnvērtīgu dzīvi. Es gribu, lai tu nesamaini savas iespējas pret ne par ko mazāku. Tas ir iemesls. Nevis atsakies no sevis, un tad tu kaut kas būsi. Respektīvi, tā doma, esiet vienmēr uzmanīgi, centrā ir tātad cilvēks, un kā jau teicu, šis vārds pestīšana īstenībā nozīmē atraisīšanu, atbrīvošanu no gūsta. Un Kristus izpratnē tas galvenais gūsts ir tieši mūsu, nu kā lai pasaka, varas un spēki, kas mūsu dzīvei atņem garšu, kas mūsu dzīvei atņem visu, draugi. Jo šajā pasaulē ir spēki, kuri gribētu, lai jūs strādājat no rīta līdz vakaram. No rīta līdz vakaram. Viņu labā. Tie ir spēki, kas to gribētu darīt. Un šiem spēkiem ne par mazāko, kā saka, ne mazākās grūtības nesagādā vai ētiskas problēmas nesagādā piesaukt visaugstākās vērtības šī iemesla dēļ, lai vienkārši paverdzinātu. Atceraties, mums bija lekcijas, kur cits starpā es runāju par iziešana no Ēģiptes, vai ne? Un es sacīju, tad, kad izrēlieši dzīvoja Ēģiptē, slavenais stāsts, ēģiptiešiem bija viņu reliģija. Un ēģiptiešu reliģijā faraons bija dievi iemiesojums tādā, nu, tādā varas nozīmē. Kā viņš saka, tā ir. Ēģiptiešu reliģijā, ēģiptiešu izpratnē par to, kas ir patiesība. Ēģiptieši bija privileģēti, un kaut kādi vergi bija vergi. Viņu uzdevums ir vergo. Viņu uzdevums ir vergot. Un milzīgs ir Bībeles revolucionārais potenciāls, kad viņi pasaka, bet Dievs nolaidās, viņš sāk runāt ar Mozu, un viņš saka, es esmu sadzirdējis izrēliešu raudas, viņu sāpes, viņu vaimanas, un es esmu nolaidies, lai viņiem palīdzētu. Un toreiz likās, noredz, Dievam viena tauta patīk starp visām īpaši. Un atkal mēs varam uzkonstruēt brīnišķīgu konstrukciju. Bet Jēzus sacīja, stāsts jau nav par tautu. Stāsts ir par katru cilvēku, kura dēļ Dievs ir gatavs nolaisties. Un Pāvils saka, mums nav jācīnās ar miesu un asinīm, mums jācīnās ar pasaules gariem. Mums jācīnās ar šiem lieliem spēkiem, kas cilvēku paverdzina. Reliģijas vārdā, vērtību vārdā, saziņ kādā vārdā, arī, protams, bezdievības vārdā, vienalga kādā vārdā, pilnīgi vienalga. Pilnīgi vienalga. Galvenais ir, ka tu esi skrūvīt. Galvenais ir, ka tu esi tāds, kā sabiedrībai tevi vajag. Un tad, kad Jēzus nostājās līdzās tām skrūvītēm saucamajā, un ka sāk ar viņām runāt kā ar cilvēkiem, tad tie apkārtējie, tie, kuri to mehānismu, teiksim, tura, nu, nebija priecīgi, nemaz. Nemaz. Bet tātad kristietība viscauri iemiesotā reliģija, jo labākais veids, kā mums pateicīt par skrūvītēm, ir pateikt tā. Šobrīd es tevi izmantošu, bet pēc tam Dievs tev atalgos. Tas ir klasika. Es tevi, ļauj man šobrīd tevi izmantot, pēc tam Dievs tevi atalgos par to, ka tu esi to ļāvis.
Un Jēzus saka, tā dara sveši dievi. Tā nedara debes tēvs. Tā nedara debes tēvs. Tas, kas tevi ir radījis, negrib tevi izmantot. Neļauj iestāstīt savu šo lietu. Un atkal man jāpiesauc paši Jēzus liktenis, vai ne, kur tieši tas bija tas stāsts. Tad, kad Dievs bija mūsu vidū, saka kristieši, nevis plūda asins straumes, kur Dievs šļakstījās uz visām pusēm ieviesdams kārtību vai kaut kā pieprasīdams savu uzmanību, bet bija pilnīgi otrādi. Nevis viņš pieprasīja upurus, mēs pieprasījām upurus. Nevis viņš mūs nogalināja, mēs nogalinājām viņu. Tas ir, kas ir cilvēks. Lūk, cilvēkam patīk Dieva vārdā darīt to, kas ir tieši pretēji tam, ko Dievs īstenībā dara. Jo viņš rada mūs, lai mēs būtu. Tā ir pirmā lieta. Tātad, absolūta koncentrēšanās uz konkrētu cilvēku, uz konkrētu cilvēka dzīvi, uz šīs konkrētās cilvēka dzīves izglābšanu. Tas ir orientieris. Tas ir orientieris. Un jūs redzat, cik tas grūti iet kopā ar mūsu konceptiem, cik tas iet grūti kopā ar mūsu pasaules uzskatiem, jo nu, tur ir baigie jautājumi. Kā to izdarīt, kā to pareizi izdarīt. Otra lieta, ko Jēzus mums iemācīja, ir vienmēr skatīties un īpašu uzmanību pievērst tam, kas ir perifērijā, malā un ārpusē. Jo tā lielā gudrība, ko Jēzus mums iemācīja jau toreiz, un kas faktiski mūsdienu pasaulē ir īpaši redzama, ir tas, ka jo vairāk cilvēks attīstās, jo skaidrāk ir viena lieta, mīļie draugi. Ja kāds mūsu vidū nav paņemts līdzi, tad tas ir problēma sākums. Tas ir visās sabiedrībās tā. Respektīvi, tas, ko Jēzus dzīve, atkal kā tāds dzīves piemērs mums rāda, es faktiski jau to pateicu, bet vēlreiz pasvītrošu, stāsts ir tieši par to, ka tas, ko mums gribās atstumt, tas, ko mēs negribam redzēt, tas, kas mums liekas, varētu to vienkārši apklusināt, tas ir tieši tas, kas mums ir jādzird. Nav viegli to dzirdēt, bet tieši tas mums ir jādzird. Es esmu farizējs, man ir jāmāca grēcinieki, muitnieki un ielas meitas. Vai es varētu no viņām kaut ko mācīties? Nu, aber neko. Nu, pēc no pilnīgi neko. Lai viņi mainās, un tad viņi nāk pie manis, un es viņam pamācīšu nākamo soli. Un Jēzus to visu maina kājām gaisā. Viņš liek mums redzēt to, ko mēs negribam redzēt. Viņš nostājās tur visu laiku ārpusē, ārpus tām sistēmām, ārpus tiem gatavajām schēmām. Viņš saka, tur ir tieši tas, ko tu vēl nezini, ko tu vēl nesaproti, ko tu vēl ar vien ignorē, kur vēl ar vien ir tava ēna, kur vēl ar vien ir tas, ko tu nesaproti. Tas, ko tu saproti, tas jau tev ir. Ja tu gribi augt, tev jāiet pie tā, ko tu nesaproti. Un es nerunāju par to, ko tu vēl nesaproti, tajā, ko tu jau saproti. Nu, tādā ziņā, ka, piemēram, kā Richards Rors vienā no grāmatām brīnišķīgi saka, viņš saka, es saņēmis labu izglītību, viņš saka formāli, teoloģiski tai skaitā, viņš saka, bet nu, aptuveni tā, viņš saka, bet es pavisam godīgi jums pateikšu, lielākajā daļā gadījuma, kad es sēdēju taisa lekcijās, mācījos un klausījos, tā nebija izglītība. Tas nebija vērsts uz to, lai tagad es uzzinātu kaut ko un mācītos saprast kaut ko, ko es nezināju. Tā bija vienkārši tāda, viņš saka, tāda propagandas apmācība. Nu, man bija skaidrs, kāda ir pareizā lieta, un man vienkārši mācīja vēl un vēl visādus argumentus un vēl visādus tur pamatojumus, lai šito lietu dragātu uz priekšu par spīti visādiem kontrargumentiem. Lai visus tos kontrargumentus maksimāli varētu ignorēt. Lūk, tas ir pilnīgi pretējs stāsts. Stāsts par to, kā aiztaisīt acis un redzēt tikai to, kā tu redzi. Ja gluži otrā, kā mācīties redzēt to, ko tu līdz šim neredzi. Un tas ir tas stāsts par to, ka pēc tie muitnieki un grēcinieki var mums kaut ko iemācīt. Jā, viņiem ir daudz problēmas. Es domāju, farizējiem nav problēmas, mācītājiem nav problēmas. Man ir ļoti daudz problēmas. Bet tas, ko var iemācīt šie cilvēki, ir atkal kaut kas, kas mums trūkst. Kaut kāds, varbūt, cita līmeņa patiesums, cita līmeņa grēka nožēla, cita līmeņa vispār izpratne par to, kas ir pasaule. Tāpēc jāpievērš ir uzmanība tieši tam, kas man nepatīk, kas man ir grūti saprotams. Un, miļie draugi, tas ir,
Tas ir grūti. Tas ir grūti. Un man, es jums piedošu, būšu mazliet personisks šajā mirklī. Nesen, pavisam nesen, klausījos vien nu, kā lai tu nosauc kolēģi, ne īsti luterāni, bet nu labi. Klausījos vien kolēģi, kurš runāja skaistu svētrunu. Un cita starpā uzskatīja par absolūtu nepieciešamību pateikt, ka lūk ir kaut kādi, ir jau kaut kādi, nezinu, mācītāji un kristieši, kuri mūs ved tajā liberālismu purvā un prom no tām skaidrajām vērtībām tajā absolūtajā jūklī. Un es tā klausījos un es sapratu, cik liela, cik traka lieta īstenībā, draugi. Ir tas, ka mēs vienkārši kaut kā paši nesaprotam atkal, uz kura zara mēs sēžam un kas ar mums notiek. Jo stāsts jau nav par visatļautību. Tad, kad Jēzus saka, tev ir jādzird tieši tas, ko tu negrib dzirdēt, viņš nesaka, ka visi viena auga un ka vajag tagad vienkārši darīt, kas tev ienāk prātā. Nē! Bet viņš saka kaut ko pavisam citu. Viņš saka, ka tieši tos, kurus tu vienkārši gribi norakstīt, atstumt, tev vajadzētu ar viņiem pasēdēt pie viena galda un paklausīties, ko viņi domā. Kaut vai tikai paklausīties. Un tu būtu pārsteigts, ka iespējams viņi tev atklātu kaut ko citu. Ja? Šī ideja, ka man ir jāļauj būt tam, ko es šobrīd nesaprotu, nāk no krusta. Tāpēc, ka saskaņā ar farizēju interpretāciju par veco derību, Jēzum bija jāmirst. Punkts! Un ar šo nāvi tu panāci to, ka tev nav jāklausās viņā. Bet ko ja tieši tur, tajā bērnā, kas ir piedzimis neskaidros apstākļos Naceretē, sazina, kur viņš tur ir izaudzis, par kuru runā, ka viņam tēvs nesot tas, kas ir viņa tēvs un kas tur vēl. Ko ja tieši tur Dievs runā ar tevi? Ja tieši tur viņš šobrīd ir klātesošs? Un jūs saprotat tā doma, ka man ir jāpieļauj dažādība rodas no šīs izjūtas. Nevis no tā, ka ir jāpieļauj visatļautība. Un mans cienījamais kolēģis, kas tur tā sirsnība to sacīja, viņš jauca kopā liberālismu ar visatļautību, ar to, ka mēs vienkārši esam patvaļīgi pilnīgi savos lēmumos. Tam nav nekāda sakara ar to. Tam sakars ir ar vienkāršu lietu. Ja tu gribi augt, tev ir jābūt kontaktā tieši ar to, kas ir tur bišķiņ ārpus tava šī brīža priekšstata. Ja. Un tu vari to ignorēt, un tu vari tragāt savu propagandas mašīnu uz priekšu, bet tad es pilnīgā skaidrībā, ko tu dari. Tu esi vienkārši vienu realitātes daļu pasludinājis par absolūto patiesību, un tas ir tavs elks. Un tad tu vienkārši viņam vergo. Un īstais dzīvais Dievs, kas ir radījis visu, kas ir, paliek ārpus tavas sistēmas. Nu, vienkārši tev tas ir jāzina. Un, kad es to pasaku, es esmu pelnījis nāvi no daudzu sistēmas dalībnieku viedokļu. Tāpēc, ka es grauju pamatus. Kādus pamatus es grauju? Es negrauju pamatus. Es saku, redzēsim to, kas ir. Nenolieksim to. Un te es nāku pie pēdējā punkta, proti Kristus domāšanā cilvēks mainās un transformējās. Caur tādām lietām kā piedošana un žēlastība, nevis piespiešana un vara. Un šeit Jēzus atkal mums iemācīja vienu ļoti svarīgu lietu. Viņš mums iemācīja to, ka dažkārt mēs atkal pārprotam stāstu. Un tas saistās ar to pirmo punktu, ja jūs vēl atceraties pirmo punktu. Pirmais punkts bija, ka svarīgs ir indivīds. Redziet, ar disciplīnu, ar varu, es varu panākt, ka mani zaldātiņi stāv taisnās līnijās. Bet ar varu un disciplīnu, vien vismaz, es nevaru panākt, ka manā priekšā ir cilvēki, kas ir laimīgi. Cilvēki, kas ir brīvi. Cilvēki, kas ir dzīvi. Kas ir radoši. Kas apzinās sevi kā debes tēva bērns. Un jūs atkal jūtat starpību, miļie draugi. Es varu paņemt rokā pistoli, un panākt, ka cilvēki uzvedās tā, kā man ir vajadzīgs. Bet tas nenozīmē, ka viņi iekšēji būs mainījušies. Un tāpēc Jēzus sacīja, ka faktiski tas, kas notiek ar cilvēku,
ir, ka vai nu mums tātad no ārpuses spiež izlikties par to, kas mēs neesam, vai arī mēs tiešām mainamies. Bet mainamies mēs parasti tad, kad mēs piedzīvojam kaut kādu iekšēju lūzumu, bieži vien arī kritienu, bieži vien paši piedzīvojam, kas sadaram ļoti daudz muļķības. Un tad kaut kur tur iekšpusē kaut kas salūst, kaut kas mainās, un mēs gribam būt savādāk, mēs gribam kļūt citādāk. Un tāpēc Jēzus mācīja, ka cilvēka transformācija vēlreiz notiek caur šo pieredzi, caur mācīšanos dzīvot kopā, kā es teicu otrajā punktā, ar tiem, kurus es varbūt pirmā brīdī nelīdz galam saprotu, ar mācīšanos atzīt savas kļūdas un ar mācīšanos saprast, ka faktiski stāsti par to, ka mēs visi šeit esam, katrs savā veidā, Dieva bērni, un katrs savā veidā arī ļoti lieli grēcinieki, ļoti lieli, kā lai pasaka, muļķību darītāji, ļoti lieli egoisti, ļoti lieli sava akluma neredzētāji. Un tas, ko viņš teica, ir, ka mums ir jāmācās skatīties uz šo realitāti, lūk ar šo piedodošo attieksmi, ka tu saproti, ka es nevaru visu sakārtot tā, kā es gribu, jo tā mana kārtošana, kā likums nozīmē, ka kāds tur iet bojā. Tā mana kārtošana ir daļa no problēmas bieži vien. Un tāpēc tas, ko es varu darīt, ir drīzāk kā reizi atzīt arī savu nespēku. Un tas, kurš atzīst savu nespēku, tas patiesībā ir kļuvis spēcīgs. Tas patiesībā ir gatavs būt kopā ar citu cilvēku un pieņemt arī citu cilvēku nepilnību un atšķirīgu. Kā jau teicu, šie ir tikai trīs punkti, un viņus katrs varētu vēl daudz vairāk izvērst. Bet es gribēju šodien tātad vēlreiz aicināt jūs aizdomāties par šo, kāpēc es stāstīju to piemēru par šo sprediķi vai uzrunu, kur es klausījos. Tāpēc, ka, redziet, man liekas ļoti no svara, ja sevišķi mūsdienās mums, kā kristiešiem, ir turēt acis vaļā. Proti, kristietības lielākais apdraudējums. Nav citas reliģijas vai neticība. Kristietības pats lielākais apdraudējums ir, ka mēs vienkārši vienā brīdī paši sevi pazaudējam. Un mēs kļūstam par tiem, kādi vienmēr cilvēki ir bijuši. Viņiem ir bijis viņu dievs, kurš ir pareizāks par citiem dieviem, kurš viņiem ir ērts, un viņi vienkārši cīnās. Vai kristietība ir ar kaut ko atšķirīga? Ja viņa nav, tad viņai lemts iet bojā ar visām tām pārējām struktūrām, ar kurām viņa pati cīnās. Tāpēc, ka viņa tad ir tukša. Bet ja kristietība grib atklāt to, kas viņa ir, tad viņa ir šis izaicinošais teikums. Teikums, kas saka, Dievu vārdā mēs atstumjam Dievu, to, kas mīl mūsu katru, mūsu atšķirīgumā. Un mums ir jāmācās skatīties uz pasauli savādāk. Sākumā tie ir vārdi, bet vēlāk mēs to piedzīvojam, pārdzīvojam un tā kļūst par mūsu īstenību. Labi, miļa draugi, varbūt ir kādi jautājumi, komentāri, iebildumi, uzsaukumi. Lūdzu. Jā. Jā, nu paldies par šo jautājumu. Es sacītu jums tā, ka dogmām kā tādām, kā mana pieredze rāda, lielākai, visa absolūti lielākai daļai no viņām, nu absolūti nekāda vaina nav. Tādā ziņā, ka viņas mēģina īstenībā saturēt to kodolu, par ko ir stāsts. Bet ir viena problēma, ka neviena dogma, neviens formulējums, neviens verbāls apgalvojums, viņš nav pašpietiekams, viņš nav pašsaprotams, viņš ir vienmēr kontekstā, viņš ir vienmēr jāinterpretē, viņš vienmēr ir jāpielieto noteiktā veidā. Un es domāju, ka tas, ko mums vajadzētu darīt, ir, ka es nepārstāvu to ceļu, kas saka, nu tagad mēs šito visu noslaucīsim malā, mēs sāksim kaut ko pilnīgi no jauna. Velosipēdu izgudrot no jauna nav vajadzīgs, un tas ir ļoti sarežģīti.
Bet tas, ko gan vajadzētu darīt, ir mēģināt saprast, ko šīs dogmas mēģina mums īstenībā pateikt. Un tas, ko es saviem šiem trim principiem mēģināju jums nodot, kā reizi ir tas, kas ir viņa pusdogmā. Tas, ko es kādreiz studentiem Lutera akadēmijā esmu sacījis, tad, kad tur pasniedzu, es viņam sacīju, teoloģija ir noteikts domāšanas veids. Noteikts domāšanas veids. Un, protams, tu vari samācīties citātus un mēģināt ar citātiem pārbaudīt, vai tas ir mūsējais vai nav mūsējais, vai viņš lieto tos pašus vārdus un tos salikumus kā mēs. Bet tad tu nesaproti būtību. Tev vienmēr jāsaprot, kāpēc tas tiek teikts, kas ir tas mērķis, kas ir tas, kas ir gribēts ar šo formulu pateikt. Ja? Un tik līdz mēs to aizmirstam un nezinām, tā mums momentā dogma ir vienkārši ierocis, kuram lūk ir vienkārši jātic, tāpēc, ka vienkārši tā ir. Nu, labi, ir kaut kāda racionāla argumenta, bet principā tu nesaproti, kāpēc. Vienkārši, nu, tā ir vienkārši jābūt. Bet tam visam, vismaz kristietības vēsturē, ir bijis savs pielietojums. Un es jums teiktu, ka mūsdienās mana pārliecība ir, ka kristiešiem nav variantu. Mums ir jābūt kritiski domājošiem, veselīgi domājošiem cilvēkiem, un mums nevajadzētu krist nevienā ne otrā galējībā. Nedz kļūt par tiem, kas visu noliedz un ārda un saka, ka mēs tagad visu sāksim, kā jau teicu, no nulles. Nedz arī mums vajadzētu kļūt par tādiem cilvēkiem, kas vienkārši tagad sabijušies no visādiem neskaidriem procesiem pasaulē. Es teiktu, vai, ejam apakaļ. Ejam apakaļ uz Viktorijas laikmeta domāšanu, uz 16. Gadsimta domāšanu, ne uz Romas diecēžu laiku domāšanu, ne uz kur nu kurš iet. Atpakaļ aiziet nevar, pirmkārt sāksim ar to, un otrkārt to arī nevajag darīt. Tā spriedze ir jāiztur, un tās vērtības ir jāiztur. Jā. Un, nu jā, tā kā es sacītu jums, ka stāsts ir nevis par dogmu kaut kādu lietošanu vai nelietošanu, bet drīzāk par to, kādā veidā es viņu saprotu, un cik daudz es laika faktiski un spēka veltīju tam, lai mēģinātu saprast to lietas būtību. Jā, droši. Tieši tā. Jā, te ir divas puses tajā lietai. Nē. Es bišķi mazliet jums gribētu korekciju vien maz iztaisīt. Es sacītu tā, stāsts nav par prāta asumu. Es esmu sastaps ļoti asi asu prātu apveltītus, ārkārtīgi šauri ideoloģiskus cilvēkus. Kur lūk dragā to propagandas mašīnu, vienkārši tā, kā es viņu nemāku. Viņi ir spējīgi argumentēt no rīta līdz vakaram, tāpēc, ka viņiem ir agenda, ko viņi grib sasniegt, un viņi vienkārši to dara. Stāsts nav par prātasumu. Stāsts ir par to, vai cilvēks ir brīvs vai nav brīvs. Stāsts ir par to, vai mana apziņa ir piedzīvojusi to atbrīvošanos vai nav.
Un tas, ko mēs pie Kristus redzam, ir ne tik daudz ass prāts, ok, es piekrītu arī tas, bet manuprāt, tas galvenais, ko mēs redzam, ir tas, ka viņš vienkārši, kā lai pasaka jums, viņa prāts ir brīvs no tām važām, tai skaitā no tām diskusiju līmeņa važām, ko viņam šie apkārtējie mēģina uzspiest. Jo saprotat, kā lai pasaka jums, retorikā viens no galvenajiem uzdevumiem ir panākt, lai tas cilvēks argumentē uz manas bāzes, un tad es viņu varu sakaut vienmēr. Vienmēr. Tas, ko Jēzus dara, viņš visu laiku kāpja ārā no tradicionālās bāzes. Nu, piemērs, visspilgtākais piemērs, droši vien, kas visiem labi zināms, ja, ir, viņš tur runā par mīlestību un tā, vai ne, tur viens farizējs, nu, tagad es viņam pateikšu, paprasīšu, kas ir augstākais bauslis? Ar tā doma, ka, ja viņš kaut ko nosauks, tad viņi varēs apvainot, ka viņš tur bauslības sagrāvs, ja, pārējos atmetis. Nav augstākā baušļa. Bet Jēzus pēkšņi saka, mīli Dievu, mīli savu tuvāku, un viņi pēkšņi saprat, nu pateikt, ka tas nav svarīgākais, nozīmētu arī sagraut kaut ko. Un tad viņš vienīgais, ko viņš dara, viņš saka, nu bet kas tad ir mans tuvākais? Un tas arguments ir, ka Jēzus tūlīt teiks, nu mans tuvākais ir tur tas un tas un tas, un principā tur vēl kaut kas, un tad varētu strīdēties, vai tas ir pietiekami tu, vai nav pietiekami tu, un tā. Un pēkšņi Jēzus stāst par žēlsirdīgo samarieti. Un viņš, aprakstīdams, kā tas garām ejošais vīrs tur ierauga to sasisto un palīdz viņam. Viņš pēkšņi jautā, nevis par to samarieti, vai tas jūts, kas tur visu laiku viņu nicināja, cik vien varēja, vai tas jūts ir viņam tūs pietiekami, lai palīdzētu. Viņš pēkšņi jautā, kā tev liekas, a kas ir tuvākais tam, kas tur gulēja uz tā ceļa? Un tanī brīdī Jēzus atrodas vienkārši vispār pilnīgi citā argumentācijas līmenī. Tāpēc es jums sacīju tā, ass prāts var būt, var nebūt. Tie, kam ir ass prāts, viņiem ir pienākums viņu lietot. Vēlams Kristus labā, nevis farizē labā. Kristīgo tai skaitā. Bet stāsts ir par manu uztveres brīvību. Par to, lai es patiešām līdz sirds dziļumiem zinātu šos lielos principus tādā pakāpē, ka man var nebūt argumentu, man var pietrūkt kaut kādu tur detaļu, bet man nebūtu supersprāts. Bet es zinu, kā ir. Un tu man var stāstīt no rīta līdz vakaram, kāpēc tos cilvēks vajag ienīst un kāpēc viņi nekad nebūs debesu valstībā. Ja man ir zināšana, ja man ir mīlestība, ja man ir sirds, dažkārt ar to pilnīgi pietiek. Un tas ir, ko Kristus mācīja. Viņš teica, patiesībā tas, kas ir īstā gudrība, ir mīlestība gudrība, nevis racionāla gudrība. Racionāla gudrība nevien nepārliecina. Mīlestība pārliecina. Un tāpēc, bet, jā, jebkurš mēģinājums aizstāvēt tos, kas pulciņā esošajos cilvēkos izraisa jautājums, nozīmēs pie sevis piedzīvot to, ko Jēzus sacīja. Ja kāds grib būt mans māceklis, lai viņš ņem savu krustu, aizliet sevi, lai ņem savu krustu un nāk man līdzi. Un mēs domājam, krustu ņemt, aha, tas nozīmē kaut kādas dzīves grūtības paciest, vai cikot noliekt realitāti, par spīti visam darīt tā kā nezinu, kāds man ir iestāstījis, ka vajag pareizi tā darīt. Nē, tas nozīmē tieši to. Jēzu piesita krustā nevis tāpēc, ka viņš bija skarps, nevis tāpēc, ka viņš nevarēja paciest vairs, kā viņš bauslības ludina. Nē, viņu piesita krustā tāpēc, ka viņš sēdēja ar grēciniekiem pie viena galda un teica, arī viņi ir Dieva bērni. Un aizstāvēdam šos te margināļus, viņš kļūst par ienaidnieku tiem, kuriem šie cilvēki ir ienaidnieki. Dabiski. Nu, pamēģina aizstāvēt tur kaut kādus. Tev ieraksta vienkārši sarakstā. Tu jau pats esi tāds. Tu jau pats esi viņam līdzīgs. Tas ir galvenais mehānisms, kā mēs to agresīvu pārnesam. Un tāpēc, ja es saku tā, ja tavs galvenais uzdevums būs, ka tik kāds nepadomā kaut ko sliktu pa mani, ka tik kāds kaut kādā veidā nesāk domāt, ka es esmu nepareizs, tad tu nevar būt mans māceklis. Tā tevi jāiet pie pareizajiem. Bet ja tu gribi būt savādāks, ja tu gribi būt patiesības cilvēks, tev ir jābūt gatavam saprast, ka dažkārt tās patiesības dēļ tev būs kaut kādas lietas jāpanes. Un, piemēram, piedodiet par šādu repliku, bet es domāju, ka, piemēram, tāds klasisks meditācijas ceļš var tam ļoti, ļoti, ļoti palīdzēt. Ja? Jo dažkārt tev vienkārši ir jāiztur. Dažkārt tev ir jāsaprot, ka tu nevarēsi tos argumentus apkarot.
Ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka jautājumus var uzdot ātrāk, nekā uz viņiem atbildēt. Es varu uzdot dziļus filozofiskus jautājumus ar ātrumu, nezinu, 60 jautājumu minūtē. Katru sekundi kaut kādu jautājumu pateikt. Nu, labi, nevaru. Nu, kādas sekundītes man vajadzēs. Jūs nevarat atbildēt uz 60 eksistenciāliem jautājumiem tikpat ātri, kā es viņus varu uzdot. Un tas rada iespēju, nu, tev jau nav atbildi. Saprotiet, vecīti, ja tu tur sāc kaut ko runāt, es uzdodu nākamo jautājumu. Bet es uzdodu nākamo jautājumu. Un tā tu var vienkārši jebkuru cilvēku nolikt līdz gar zemi. Tāpēc, ka atbildes prasa laiku un iedzināšanu. Un šādā nozīmē tevi ir kādreiz jāsaprot, nu, jā, nu, man atnāk priekšā cilvēks, kuram viss ir skaidrs, kurš aizstāv augstas lielas vērtības un tā. Dažkārt man ir līdzīgi Jēzum jāpasaka, nu, jānostājās kaut kur vispār viņpustā. Tāpēc es jums sacītu, ka arī, ja mēs neesam tur super racionāli un, teiksim, tur spīdoši retoriski, mēs varam vienkārši būt patiesi cilvēki, patiesi sirsnīgi cilvēki, mīloši cilvēki. Un tas ir tas, kas kristietība ir izglābis, draugi. Intelektuālā ziņā viņi bieži vien ir vergojusi impērijām un vergo vēl tagad. Ja viņa izdzīvo, tad viņa izdzīvo tāpēc, ka tur ir cilvēki, kuri bieži vien par spīti visām dogmām, kā jūs teicāt, viņi pieņem tos cilvēkus. Tāpēc, ka nu, jāparūpējās par viņiem, viņam nav ko ēst. Nu, pēc principa viņš ir totāls grēcinieks, ja? Bet nu, es viņu pieņemu, tāpēc, ka man ir mīlestība. Un tas ir tas, ko es sacīju, ka pirms tu varbūt vēl kaut kā vārdos to pasaki, tas jautājums ir, kam tu pieder. Jā. Piedodiet, ka es netiekam piemēram. Jā. Nu, man liekas, viss ir dzirdējuši, kas notiek tā tragēdīgi. Jums neteicu, ka nodūra Gunāra Astras brāle un viņas ir divi cilvēki, viens, nu, abi dzērāji. Nu, šausmīgi cilvēki. Tā. Tagad, šajā situācijā, ja Dievs ir radījis tos divus, kas nodūra tos vecos cilvēkus, nav uz tēļu, kā var tad teikt, ka Dievs grib, ka tie cilvēki laimīgi, priecīgi, tā kā viņiem vajadzētu vēl, tad bija ok, ka viņi nodūra tos vecos cilvēkus. Jā. Sāksim ar to, ka nevienā brīdī ne es, ne arī kaut kādā ziņā manis piesauktais kaut kāds liberālais vai liberālisms skats uz lietām neteikt, ka tas ir ok, ka viņi nodūra šos cilvēkus. Un mēs varētu piesaukt ļoti dažādas lietas. Un tas, kas galvenais nav ok, ir tieši tas, ka kāds izlemj otra likteni. Ka kāds nāk virsū otram un saka, tāpēc, ka man kaut ko gribās un vajag, es esmu gatavs otram to atņemt. Līdz ar to stāsts nav par to, atkal kārtējais pārpratums, ka sacīt, ka Dievs mīl katru cilvēku nozīmē ignorēt to, ka mēs esam spējīgi viens otram darīt pāri, vai kaut kādā veidā ļaut tam vienkārši notikt. Nē, protams, nē. Un tas ir tas stāsts, ka īstenībā, nu, šai gadījumā pat īstenībā man nav līdz galam laba padoma, jo faktiski, nu, ko mēs varam izdarīt daudz ar tiem cilvēkiem, kas to ir izdarījuši. Mēs varam mēģināt nodrošināt, lai viņi nevar izdarīt to nākamreiz. Bet tas, kas man būtu jāmēģina saprast, ir, ka man būtu baigi ērti. Un man ir ļoti ērti. Es jums saku godīgi, man arī ļoti ērti. Mazliet jūs citējot, pateikt, tie vienkārši ir briesmīgi cilvēki, kas to izdarīja. Un es jums piekrīstu, ka tas, ko viņi izdarīja, bija briesmīgi. Bet man ir jāsaprot vēl viena lieta, ka savādā kārtā šie cilvēki jau nav nokrituši no mēnesis. Viņiem ir bijuši viņu draugi, viņiem bijuši viņu vecāki, viņiem bijuši viņu režīms, kuru laikā viņi dzīvojuši, viņiem ir bijusi viņu dzīve, viņiem ir bijis viss tas, kas viņus ir izveidojis par tādiem. Un tas ir tas, kas mums ir jādzird, jo pretējā gadījumā mēs uztaisamies vienkārši par to, ka nu, tagad mēs viņus sodīsim, tur atjaunosim nāvesodu, tādus visus tur tagad nošausim, visus smuki vai ne, un tā. Un mēs būsim atrisinājuši problēmu. Nē. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs nebūsim pietiekami ilgi iedziļinājušies tajā, lai saprastu, ka problēma
Ja, jo nošaujot viņus, mēs smuki aiztaisam acis ciet uz to, ka kas bija tas, kas viņus tādus izveidoja un radīja. Jūs teiksiet, šūpulī tas bija ielikts. Un tad vienā brīdī tu pēkšņi saproti, nošaujot viņus, tu brīnišķīgi izvairies no nepieciešamības uzdot ļoti, es saku vēlreiz, ļoti grūtus, iespējams neatbildamus diskusiju pilnus jautājumus par to, kas ar mums notiek. Un lūk, viens cīnās ar šo režīmu, otrs režīmu produkts, ja tā drīkst teikt, atkal izdara kaut kas. Produkti, tagad... Jā, jā, un tas ir tas stāsts, saprotat ideju, ja? Stāsts ir par to, ka tā ir lielāka lieta par miesu un asinīm, kā Pāvils sacīja. Jo ne jau vēl viens no Jēzus mācikļiem, Pēteris, laikam, ja nemaldos, tas bija, vai ne, jā, kurš sacīja, ka tur uzmanaties, ja mīļie draugi vēlns staigā apkārt, kā rūkdams lauva, mēģinādams kādu aprīt. Un tad atkal moralizējošie farizēji kristīgie, viņi uzēja saka, velns mūs kārdina, tur visādas nepareizas lietas darīt, un tā viņš grib mūs aprīt, un tā. Nē, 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 velns ir vienkārši plēsoņi. Viņam vienmēr vajag kādu ko aprīt. Un tas, par ko stāsts ir tieši par to, ka tā cilvēciskā agresija, viņa vienmēr ir klātesoša, gandrīz vienmēr. Tāpēc, ka mēs esam ieslēgti sevī, tāpēc, ka mēs nepazīstam to lielo kontekstu, mums nav šīs mīlestības, mums nav šī plašā prāta, mums nav. Un atkal, kāpēc mums nav, es nevainoju nevienu. Es līdzīgi, jāsaka Jēzum, vai mācoties no viņa, es saku, ka tiem cilvēkiem vajadzīja glābšanu un pestīšanu, lai viņi vispār atvērtos, lai viņi saprastu pasauli savādāk. Bet es saku, ka mēs visi esam tajā iekšā. Ja? Un tas ir tas, ko es domāju saprast, ka Dievs mīl arī viņus. Tas nenozīmē, ka Dievs mīl to, ka tas viens viņa bērns iznīcina otru. Bet Dievs mīl arī viņus nozīmē, ka Dievam ir žēl arī viņus kaut kādā ziņā. Tādā ziņā, ka kāpēc tas tā notiek? Jā, kas viņus noved tik tālu? Un mēs varam teikt, nu, bet es taču nē. Nu, taču nē es, vai ne? Jā, tu nē, tu viņus nenovedi. Skaidrs. Bet kas ir tas, kas notiek citur? Blakus. Un es domāju, ka tad mēs tā ieraugam to visu lietu, un tad man, piemēram, dažkārt mata ceļās stāvus, ka es saprotu to, ko jūs domājat, ka tagad ar Padomju Savienības sabrukumu vai ne viss ir nokārtojies, ja? Mēs neradam kaut kādas jaunas problēmas sev. Un tas ir tas stāsts. Un tāpēc tā Jēzus mācība ir tāda, ka nevis vienkārši pateikt, tas no velna, vai tas ir vienkārši, vai ne, nošaut tādus. Nē. Nu nē. Ja. Un to grēcinieku glābšana pat īstenībā nav tikai stāsts par grēciniekiem, tas ir dažkārt stāsts arī par mums. Ja? Jo beigās tas atnāk atpakaļ. Jā, piedodiet pārējie. Jā. Vai es varētu apsēsties ar tiem diviem nodūrējiem, tad viena galva ar Hitleru, ar Staļinu, paraudzīt uz viņiem kā uz tiem maziem delvīgiem zēniem, nu, kur tie jūs ir? Vai vispār, ja man nav iespējams piedalīties daudz izlasīties vieta, kur ir aprakstīts tas, ka varbūt tas nav cilvēks, ne, kur to varēja tikai Jēzus Kristus. Varbūt mums uz to ir jātiesās, Nē. Vo. Šis ir iemesls, kādēļ mans kolēģis sacīja brīnišķīgo sprediķi pret liberālismu. Respektīvi, stāsts galīgi nav par to, ka man viņi jāsamīļo. Tādā nesentimentalizēsim mīlestību, neuztaisīsim to, ka tagad vienkārši stāsti par apkampiem. Jā, ok.
es jums piekrīstu, ka visticamāk kristietības lielajā ietverā arī pret šiem cilvēkiem mums būtu jāattiecās ar nu kā lai jums to nosauc, respektīvi cilvēcīgi. Mums pret viņiem būtu jāattiecās, saprotot, ka lietas ir nogājušas galīgi greizi, viņi ir izdarījuši galīgi greizi, bet tajā pašā laikā viņi ir cilvēki. Un pret man nevajadzētu savu cilvēcību pazaudēt tanī brīdī, kad es sastopos ar necilvēcību citā cilvēkā. Un tas ir princips, neapšaubāms princips, tikai lūdzu nekarķēsim šo lietu. Apsēsties pie viena galda nenozīmē vienkārši apsēsties pie viena galda un iedzert vīna glāzi. Apsēsties pie viena galda šeit nozīmē pievērst uzmanību, uzdot jautājumus, mēģināt saprast, kas tas ir par musturu, kas tas ir par procesu. Un piemēram Hitlera gadījumā nav stāsts, ka man viņš jāuztais pa puišēlu un jāmēģina tagad kaut kā tur baigi vienkāršot attaisnot visas tās lietas, ko viņš darīs. Bet man ir jāsaprot vienu lietu, un tam es svēti ticu, ja tā drīkst teikt. Viņš bija sava laika meta produkts, nevis iemesls. Viņš bija vienkārši cilvēks, kurā saplūda kaut kādas lietas kopā, kurš iemiesoja vārdu būtiskā nozīmē kristumu kaut kādā ziņā pat arī tīri pretēju principu. Un tādā nozīmē man ir jāsaka, ka Hitlers, kurš zīmēja gleznas un kurš tur mēģināja iestāties trīs reizes tur mākslas akadēmijā un viņu vienkārši izmet laukā, visticamāk bija cilvēks ar savu kaut kādu stāstu, skaidrs, ja? Bet tas nenozīmē, nekādā gadījumā tas nenozīmē, ka es attaisnotu vardarbību, varmācību vai kaut kā teiktu, ka nu, tagad padiskutēsim tādā līmenī un tā. Tā kā, jā, es jums piekritīšu, tā saprast cilvēkus un līdz ar to tā viņus pieņemt, nu, vai piedot viņiem, kā to var Dievs, mēs nevaram nevienu. Jo es nesaprotu, es nevaru pieņemt, man ir manas emocijas, man ir mana dzīve. Bet es varu tiekties uz to, lai es maķinītu vairāk saprast. Un es ļoti ticu tam, ka ja mēs tā pa īstam saprast, nu tādā ziņā, ka redzētu, pazītu no iekšpuses cilvēku dzīves, mums būtu daudz vieglāk piedot viņiem. Daudzos gadījumos. Es nesaku vienmēr visu, bet mums būtu nosacīti vieglāk piedot. Un atkal nejauksim piedošanu ar to, ka mums vajadzētu ļaut viņiem darīt muļķības arī uz priekšu. Ar pilnīgi citu lietu. Bet tas stāsts ir vienkārši par to, ka mēs vienkārši saprotam, ko man tagad viņus sist? Nu nē. Nu tas neko nemainīs. Tas, ko es varu darīt, ir vēlreiz mēģināt uzdot jautājumus, kā novērst tādas situācijas. Gan no šī cilvēka, gan no citiem cilvēkiem, kas kaut ko līdzīgu varētu radīt. Un tā būtu drausmīgākā iespējamā kļūda. Ja mēs, piemēram, Hitleru vai Staļinu vai vienalga, ko jūs tur piesaucāt, ja mēs viņus uztaisītu vienkārši pa monstriem, un mēs pateiktu, tīrā nācu nācija, tīrie mēs, vai ne? Nu, vienkārši tāds monstrs nāca mūsu priekšā, kaut kā mūsu apmāja, ak, mēs nabadziņi. Nē. Tas monstrs bija mūsu radīts. Tas monstrs bija kaut kas, ko mēs pieļāvām. Tas monstrs atbilda mūsu saucienam. Viņš atsaucās. Un mēs viņam. Un tādā nozīmē man viņā ir jāredz visnotaļ parasts cilvēks, kurš vienkārši bija attiecīgajā situācijā. Un manuprāt, tas ir ļoti veselīgi to redzēt. Jo pretējā gadījumā vēlreiz mēs kristietību tai skaitā un vispār, ja mēs pārtaisam par tādu Einzel gadījumu, tādu vienreizēju gadījumu. Kur mēs sakam, nu jā, kaut kā jocīgi, kā tas tā notika, ja? Labi, ka mums tā nenotiek. Tas notiek nepārtraukti. Ja? Un vēlreiz meditācija un apzinātība palīdz mums to vienkārši fiksēt un izturēt to. Un neaizrauties ar to, ka vienkārši pasludināt spriedumu. Vispirms mēģināt saprast, kas tur notiek. Jo, jā, tas cilvēks izdarīja absolūtu lietu, ko ir jānovērš visiem iespējami līdzekļiem. Bet kāpēc tas notiek? Un arī Hitler, ja mēs gribam, lai Hitlers neatkārtojas, mums viņš ir jāsaprot. Mums ir viņš jāsaprot. Labi jāsaprot. Tik tālu, ka mēs pat saprotam, kāpēc tas bija pievilcīgi. Jo tikai tad mēs varam saprast, kas šobrīd ir pievilcīgi. Un kur šobrīd nāk glābēji un saka, mēs sakārtosim šito haosu.
Ja? Tāpēc, nu jā, mīļa draugi, ja kādam ir jāskrien, skrieniet, bet mēs bišķiņ vēl tomēr meditēsim.